14. jūlijas un jau šodien sāksies 15. pozitīvs festivāls, kas pulcēs tūkstošiem apmeklētāju, kuri klātienē baudīs daudzus grandios pasaulē atzītu mūziķu koncerts Rīgā Lucavsalā. Un lai šī pasākuma apmeklēšana nesagādātu liekas nērtības, festivāla organizatori sadarbībā ar Valsts pašvaldības policiju, kā arī Rīgas pašvaldību, ir sagatavojuši praktiskus ieteikumus un noteikumus festivāla apmeklētājiem. Un mēs šajā rītā esam sazvanījušies ar festivāla rīkotāju Girtu Majoru. Labrīt! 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 Kāda ir gatavība pirms festivāla starta? Man liekas lieliski. Vakar vakarā jau bija no savu tilta iespēja vērot, cik gatava un grandioza ir festivāla teritorija. Jā, par grandu droši vien, par grandiozitāti liecina arī šis mākslinieku pulks, protams, bet mēs jau minējām, ka ir izstrādāta tāda noteikuma, kas tad tiešām apmeklētājiem ir jāņem vērā. Tā īsi koncentrēta atgādiniet skatītājiem, ko noteikti ņemt vērā, gan par satīsmi, gan par atrašanos festivāla teritorijā, gan par drošību kopumā. Cilvēkiem, manuprāt, par nokļūšanu galvenais ir jāzina, ka ar automašīnu nebūs iespējams tikt Lucavsalā. Un mēs iesakām daudz labāk izmantot sabiedrisko transportu vai velotransportu. Tad ir jautājums tie, kas tos veloskūterus izmantotiem, gan ir jāsako norādēm un jāizvairās tā kā cilvēku pūdos tā kā braukt kopā ar gājējiem un sakotām norādēm, kur viņiem ir atļauts novietot veloskūterus, bet visādi citādi tas tomēr ir kā visos koncertos, nekādi īpaši papildus ierobežojumi nav. Un jā, un Lucavs savu pietiekam tūlu pilsētas centram un patiesībā ar kājām arī ļoti ērti ir sasniegt festivālu pat no pilsētas centra un Rīgas. Skaidrs, ka ir ieguldīts milzīgs darbs, lai atvestu atkal tādas zvaigznes, par kurām varam teikt, kad būs grandiozākie šovi šajā vasarā un iespējams pat pozitīvas vēsturē. Par ko pašiem vislielākais prieks tik tiešām tajā saturiskajā kontekstā šajā reizē? Es domāju, ka šovakar šī producenta, hip-hop producenta Metro Boomin uzstāšanās, kas ir galvenais mākslinieks, viņš šobrīd ir globāli klausītākais, viens no pašiem klausītākajiem māksliniekiem visā pasaulē. Un viņš ir tik daudziem superslaveniem citiem māksliniekiem, viņa mūzikas autors un producents, un patiesībā tur tāda vien ļoti unikālu to muzikālo noskaņu, kur izmanto ļoti daudz kā Weekends un Drakes, un nu, daudz slaveni mākslinieki, viņš ir tā radītājs, viņam tagad savu solo karjeru, un viņš ir mums galvenais. Un mums vienmēr ir prieks par šiem super uzlocošajiem vārdiem, jo mums viņas izdodas iegūt uz festivālu un atvest uz Latviju. Un rītdien ir divi lieli dzīvās mūzikas koncerti, kas ir OJ un Sam Smith. Un Sam Smith uzstāšanās, kur te aprunā no visām pusēm. Gribot, negribot, viņi būs tiešām lielākā uzstāšanās kāda festivālā bijusi kādai grupai, kaut vai kādiem mūziķiem, kaut vai ņemot vērā to pavadošo sastāvu un to, cik daudz mūziķis tur uzstāsies uz skatuves un cik grandios un muzikāls būs tieši šis priekšnesums. Un tas būs festivāla noslēdzošais koncerts. Ko mums novēlēt, lai tiešām festivāls izdotos pēc pilnas programmas un tā vai pat vēl labāk kā iecerēts? Es domāju, ka es vienmēr novēlu cilvēkiem kārtīgi pastudēt programmu, nu, mākslinieku programmu un atrast mazāk zināmas vārdus, paklausīties pirms tam un pamanīt un aiziet uz kādiem tiem koncertiem, jo tie bieži vien lielākie pārsteigumi. Bet visādi citādi festivāls būs pilns ar dažādām citām arī satura un izklaides atrakcijām. Piemēram, mums ir jauna skatu uz stand-up, komediju izrādes, visu dienas garumā, abu dienas garumā būs festivālā. Un tas nav tikai stāsts par lielajiem koncertiem, un tādēļ tur ir ko darīt visiem. Un galvā tā ir uzbūvēta tāda kā maza pilsētā, un cilvēki, kur nav bijuši festivālā, nu, tas ir kaut kas un cits nekā atsevišķi koncerti, tādēļ visu laiku naicināt. Un ļoti daudz cilvēku tieši pēdējā brīdī izlēmi apmeklēt festivālu. Tā tas ir katru gadu, ka lielāko biļešu skaitu mēs pārdodam tieši festivāla dienā. Jā, kā jau festivālā daudz dažādu notikumu un katrs varēs atrast noteikti sev sirdī tuvāko, vai ne? Jā, liels paldies par šī rīta sarunu un lai izdodas arī pašiem organizatoriem pabaudīt. Paldies par sarunu. Girts Majors festivāla pozitīvs.